Pēc tam, kad tika paziņots par senās Kuldīgas maizes ceptuves likvidēšanu, vietējais uzņēmējs Gatis Rozenfelds izsolēja iegādājies iekārtas un receptes, un ražošana turpinās. Viņam bija svarīgi, lai tradīcijas, pēc kurām pilsētā iecienītu maizi ražoja, vairāk nekā pusgadsimtu neizsīktu. Kuldīdznieks neslēpj, ka tas ir risks, bet vēlme saglabāt ceptuvi bijusi stiprāk par bailēm, kā viss izdosies. Ar uzņēmēju tikās Ieva Benefelda no Skrundas televīzijas. Ir jādara, jā. Jābrauc, jātīri, jāmazgā. Kuldīgas maizes ceptuves zālē neierasts klusums. Jau aptuveni mēnesi. Tomēr šobrīd notiek formalitāšu kārtošana, lai darbu varētu atsākt un te atkal smaržot pēc tikko ceptas maizes. Rosītos cilvēki un gadu gadiem iecīnītās receptes nepārklātos ar putekļiem. Ziņa, ka Kuldīgas maizes ceptuve pārtrauc darbu un tiek likvidēta, satrauc arī uzņēmēju Gati Rozenfeldu. Arī viņa galdā bija šī maize, tāpēc nolēmis pieteikties izsolei un par 98 tūkstošiem eiro iegādājies iekārtas un receptes. Telpas tiek nomātas, jo tās joprojām pieder uzņēmumam Kuldīgas RPB, kuram piederēja arī SIA Kuldīgas maizes ceptuve. Lielākais prieks ir par to, ka gribam visi, un vēl tas dzinums, kas ir liek to darīt, ka šie cilvēki arī, kas gaida šo maizi, 80-90% paliekās tas, kas bija. Tad ir jādomā, tad, kad viss tas iesākās, tad pēc tam jau ir iekārtas, un nākošais solis ir jā, tāds interesantāks maizīts. Tā kā ir jau padomā, kas būs, un tad jau tāda mazi intriga. Gatim Rozenfeldam darbs Kuldīgas maizes ceptuvē ir pazīstams, jo pirms kāda laika te bijis piesaistīts uzlabot atbilstību PVD prasībām. Pirms likvidēšanas uzņēmumā strādāja ap 60 darbinieku. Daļa no viņiem darbu te vēlas turpināt. Kad ražošana varētu atsākties, pateikt vēl grūti. Ja tas būtu pārņemts kā SIA, tad daudz vieglāk ir, bet šobrīd viss vides atļaujas, PVD un licences, kas ir vajadzīgas, tās ir vienkārši jāsakārto. Un tās, domāju, ka mēnešu laikā to arī var, vismaz šodien arī vides dienas teica, ka mēnešu laikā tiks sakārtots, pāreģistrēts. Un tad jau līdz ko šīs atļaujas visas ir, tad jau arī tas ir daudz skaidrāk un vienkāršāk pateikt. Gatis Rozenfelds nodarbojas ar tirdzniecību, nekustamajiem īpašumiem un bioloģisko lauksaimniecību. Jau stāstījām, ka Kuldīgas maizes ceptuve bija viena no lielākajām ražotnēm pilsētā ar gadu desmitiem koptām tradīcijām, tāpēc tās likvidēšana satrauc daudzus iedzīvotājus. Negribas, ka viņi vienkārši pazūd šī vieta. Tā, tas ir tas galvenais mērķis uzcelt, sakārtot, palaist to maizīt un lai tomēr tās darbu vietas un tas stāsts arī, lai turpinās, lai viss notiek, kā teikt. Ieva Benefelda, Lāns Peršavits, Skrundas televīzija.